26 Grad und es wird schwache Brise. Na komm, Mele, braucht's nicht so. Von Radio SRF verantwortlich Michael Nettstein. Also es wird 10. Wenn wir 10 brauchst du die Talakabrat. Die Beilege. Ach gut, ja, es traut agora. Ali mašīnu, nu, kuģi virsā mašīnu brauc esmu. Ar mašīnu uz vilcienu pirmo reizi bija. Bet dzīvē visu jāizprolē. Tas vienkārši nātrāk sešs tikt uz to vietu. Jo šogad gribu Šveicē izbraukāt grotas. Un izbraukāt vietas, kas ir tūra foto vietas saucamās. Nu, lūk, un šī ir tagad pirmā viena no tām vietām, kuras brauc. Otrā, pirmā jau bija. Jo, fotosesija, viss tā. Nedrīkst stāvēt pa vidu, viņš man teica. Jāstāv šitie. Jo, teica, kur locās, tur nedrīkst atpastāvēt. Nu, insants sežu bez mīļā. Varbūt vēl tuvāk, kad piebraukt, nezinu, nepārbaudu. Nu, labāk nemāk. Sāks kursēt 2.05. Tas nozīmē tā, kāpēc ir nebrauc, 2.10 jau ir. Jau ir jābrauc viņam. Nu, tā nu ilgi. Noteikti skats būs vienreizais. Bauda būs superīga. Un biļeti ir 27 franki. Un 27 franki, jā. Nu, braucam. Nākamais video būs, kad sāksim braukt sēdā. Sēžam kaut kas kovējās. Atā. Atā.